Atpakaļ manā kanālā Kaipes thumbnail redzat, šis būs ļoti interesants un diezgan traks video, bet jo es mēģināšu izdarīt kaut ko tādu, ko es jau sen gribēju izdarīt, vienkārši, es nezinu, man bija bail, tā kā, bet es esmu saņēmies un es vēlos to izdarīt kopā ar jums. Un tad, ko mēs šodien darīsim, pēc tam, jūs jau redzēju, mēs sūtīsim vēstuli pa pudeli caur jūru un cerēsim, pie kāds viņu kādreiz atradīs, cerēsim. Kad viss būs labi un kāds viņu atradīs pēc gada, diviem vai pa desmit. To mēs redzēsim. Taču vēstuli es jau esmu uzrakstījis visu, ko es gribēju uzrakstīt. Te ir datums, te ir pāris interneta saites, kur var cilvēks uzrakstīt, jo mēs gribam zināt, kurš un kad atradīs mūsu vēstuli. Tāpēc, un jā, ja jūs vēlaties zināt, kas notiek tālāk ar vēstuli, turpmākos video es noteikti likšu un skatīsimies, kas notiek ar vēstuli, taču, ja jūs gribat to redzēt, neaizmirsiet abonēt manu kanālu, nospiediet laiku šiem video un nospiediet zvaniņu, lai jūs zināt, kad iznāk jauns video, kad notiek updates par vēstuli pudelē. Tātad es vēl uzrakstīju tādu kā sveicienu, pasāstīju mazliet par sevi un, protams, pierakstīju adreses, lai mēs zinātu, kad vēstuli tika atrast un kurš viņu atrada. Protams, bez pudeles nebūs arī īsti vēstules. Tāpēc mums ir arī pudele. Atēsām kortīs. Nu, diezgan stilīgi man šī vēstule atradīt. Bet, man liekas, ir laiks slikt vēstuli pudelē un sūtīt prom. Ok, ļaudi. Moment of the truth. Oh my god. Un... Up. Ok, vēstuli pudelē. Uzliksim tikai kortīti un cerēsim, kad vēstuli paliks sausa un varēs viņu salasīt, ja kāds viņu atradīs. Oh my god! Tas ir tik krūties! Es sen to gribēju izdarīt un prieks, ka es jau ar jums kopā to esmu saņēmis un izdarīsim. Bet tagad ir īstais laiks doties uz jūru un iemest vēstuli jūrā! Es izdomāju, ka foršāk būtu mest, labi, kas tur foršāk, bet izdevīgāk būtu mest no mola, tāpēc jo mols ir dziļāk jūrā, mola gals, un mēs tālāk tiksim ar pudeli iekšā jūrā, bet tek mēs dodamies mest pudeli ūdenī, oh my god, yes, tad es tur ir mazi pīlēni, Wow, ja jūs to redzētu no šī punkta, kur es redzu, jo man kamera nav tā labāka, bet es tuvāk netiek, tā kā. Draugi, mēs esam šeit, mēs esam pašā Molgā un gatavi šo pudeli nodot tālākajam ceļojumam. Es nezinu, kur viņa nonāks, es ceru, ka viņa nonāks kādās lokās. Un es vienkārši metīšu, nezinu, kāpēc es tik satraucos, bet sāksim countdown! 5! 4! Sākusi savu ceļu apkārt kaut kuriem pasaulē. Cerams, ka viņi tiešām nonāks līdz kādam cilvēkam, mēs dabūsim kādas ziņas. Tāpēc abonējam kanālu un piespiediet uz zvaniņu, lai jūs zināt, kad iznāk jauns video, kur ir updates pa pudeli. Bet tas diez vai būs diez ko drīz. Ak, kas to lai zinu. Un paldies, skatījāties, jums patiks šis video, nospiediet laiku, abonējam kanālu un pievienojieties Endskodam, pikas un dīšķanā, fārmēl ar Endskodam, mēs nākušo video. We'll be right back.